Nu, tad aiziet. Turpinām. Tagad kaut kādas 5 līdz 15 minūtes. Nu, ja sāku šodien ar Che Guevaru, tad varētu paturpināt. Viņš dzimis Argentīnā, elitārā, bagātā, turīgā ģimenē. Un viņu kā personību radīja viņa māte. Viņš laikam beidza medicīnas studijas un tad kopā ar draugu devās 1000 kilometru garā ceļojumā gar Dienvidamerikas piekrasti. Tas bija labs stāsts. Kā nu tur bija, kā nu tur nebija. Che Guevara iesaistījās grupā kopā ar Fidelu Castro, juristu, kas uztaisīja Kubas revolūciju. Tas bija labi vai slikti, vai, nezinu. Katrā gadījumā tā vara, ko izveidoja Fidels Castro, kur turpinās Kubā, tur bija savas labas, savas sliktas lietas. Visu to režīmu uzturēja Padomju Savienība. Che Guevaram jau šī režīma pirmajos gados radās domstarpības. Viņš izveidoja darbu un pāraudzināšanas nometnes, kurās nedēļas nogalēs pats piedalījās. Tika pāraudzināti birokrāti, kuri katrā valstī viņi cenšas izveidot 6. kolonnu un grauž šo valsti ar to, ka pārāk precīzi pieturās pie likuma burta, kur bieži vien paši nesaprot vārdus, kas ir rakstīts kaut kādā instrukcijā. Un tad Che Guevara devās prom no tās valsts, kuras veidošanā viņš bija piedalījies, devās uz Bolīviju, lai radītu tur valsts cilvēkiem. Viņi saķēra, nogalināja. Un tad es šodienas savas parunāšanas ievadā vērs uzmanību uz to, ka šis veids, kā vīrietis attēlots, viņš ir arhetipisks. Šāda veida bildes ar vīrieša, bagātīgu frizūru vispār mēdz ievērot. Un apmēram šāda bilde, ja jūs tā labi padomājat, tad tā ir tā Eduarda Smilģa bilde, par kuru Gunārs Binde saņēma zelta medaļu fotoizstādē. Kāda sagadīšanās Argentīnā. Un tagad jūs uzzinājāt kaut ko, kāpēc latviešu māksla un kāpēc viens no fotomāksliniekiem izgāja pasaulē un kļuva visā pasaulē pazīstams. Tagad, varbūt pievērsīsimies tomēr kaut kam citam. Šeit ir, viņu laikam sauc par Brencēnu, izveidota skulptūra ar vienu no latvieša arhetipiem. Tas ir ķentis no Mērnieku laikiem. Mērnieku laiki, kā tagad ir noskaidrots un visdrīzāk tā arī ir bijis, nav brāļa Kaudzīša darbs. Tas ir viņa tikai
skolotājas zvaigznītes pierakstus pārakstīja, pierakstīja, rediģēja, izplatīja, laida pasaulē, un tā tad Mērnieku laikiem patiesībā ir 3 autori - skolotājas zvaigznīte, Matīs Kaudzīte un Reinis Kaudzīte. Un tagad pie tās manas brīvrunāšanas es nolasīšu vienu tekstu, ko pēc tam ievietošu aiz šīs bildes, kas te ir, kas ir tapis ilgi un dikti, un kas varētu būt viens no manākiem labākajiem tekstiem. Tagad es palasīšu. Līdzīgas struktūras uzvedas līdzīgi. Valsts vai jebkuras dombiedras dibināšanas liecinieki vai simboli strādā lielākā mērā, kā mēs to parasti apzināmies. Pašā iesākumā vien bija tas. Tad nebija diena, tad nebija kalnu, tad nebija ievu, tad nebija strautu, nekā tad nebija. Un tad tajā radās vēlme. Un tā radās pirmās domas, pirmais vārds. Tad radās arvien vairāk vārdu, un vārdiem radās vārdiņi, un no vārdiņiem izšķīlās vārdiņi. Un tā sākās liels troksnis. Visi runāja, un neviens neklausījās, jo bija sācies haoss. Nebija skaidrs, kur augš, kur apakš, kas labi, kas slikti, kam meita, kam kleita, ar ko draudzēties, ar ko nē, kā ir pareizi, kā ir nepareizi, ko paturēt, ko aizvērtīt. Kāds tad visu to pierakstīja, jo reizēm tomēr visi kopā, arī kaut kādu jēdzīgu vārdu, kas visiem saprotams un mīļš pateica. Ap saulgriežiem visi nolēma tikt pie jēgas, lai taptu kosmoss. Un tad tā organizēšanai visi sanākuši kopā nolēma atrast kādu, lai beidzot ieviestu kārtību. Un atkal bija liels troksnis, jo visiem bija skaidrs, ka jebkurš jau to var izdarīt, bet tomēr nevienu piemērotu nevarēja atrast. Un pa to laiku ne čiku, ne grabu kāds klusu pie sevis dungodams kaut ko. Nolika galveno krēslu, kur galvenam krēslam jābūt, vārdiņu krēslus, kur vārdiņu krēsliem jābūt, un vārdiņu krēslus, kur vārdiņu krēsliem jābūt. Un tā sākās kaut kas, un tā radās melodija. Un visiem tas dikti patika, neviens pat nepainteresēs, kāpēc pēkšņi ir tik labi. Ar laiku tomēr visi saprata, ka kāds radīs vienotību, un tad viņi visi sāk šo kādu meklēt, bet kāds jau bija aizdevies kaut kur tālu, jo arī tur vajadzēja kārtību nodibināt. Tagad tāds šuncīgs jautājums. Kuras kalnam kubam ir vispareizākā? Labi, kaut kāds vienkāršāks jautājums. Kurš ritenis, bicycle, divritenim ir svarīgākais? Tie nav godīgi jautājumi. Tā ir acīmredzama paklupināšana. Jo divritenim bez definīcijas abi riteņi ir vajadzīgi. Divritenis tāpēc ir divritenis. Un arvien biežāk mēs sastopamies ar to, ka izrādās
izrādās nav vienkārši atbilžu uz vienkāršiem jautājumiem. Te varētu būt attēlota Latvijas un latviešu tuvāko interešu sfēra. Sen, varbūt 6. gadsimtā. Un patiesībā arī šodien. Un te mēs redzam, ka patreizējā Latvijas Republikas teritorija ir iezīmēta, Rīga kā centrs un tumši zilais kā, kaut kāds interešu, pamata centrs, un tā varētu būt Latvija pēc, nezinu, kaut kāda cita baltiešu valsts, pēc kaut kādiem 10-50 gadiem, kad te dzīvos varbūt kaut kādi 50 miljoni, kas sevi sauks par latviešiem. Un tā teritorija ietver Kurzemi un Rīgu, un tur fonā ir it kā, Vidzeme ir tāda gaišāk zila. Tas ir tāpēc, ka es esmu no turienes, no tā apgabala. Kaut kur es esmu gaumlietis no Cēsīm. Un daugavieši runā tā, kā runā daugavieši, bet gaumalieši runā tā kā gaumalieši. Gauja izrādās ir arī Baltkrievijā un Lietuvā, un kaut kur te apakšā. Un tā visa, par to visu, 19. gadsimtā ārmalieši, tie, kas atradās ārpus un nebija latvieši, viņi to sauc, to te tumšzilo un gaišu zilo teritoriju par Ļitvinu vai Čudu vai Aistu zemi. Bija pašsaprotami, ka valdnieki un vara runā vāciski vai varbūt krieviski vervelē, bet čudi runā kaut kādā savā vienā no čudu valodām. Un te mēs redzam Novgorodu, un te mēs redzam to teritoriju, ko nāca iekarot Napoleons Bonaparts, lai pievienot to Eiropai. Bet tad viņu paklupināja, pavedināja, iekārdināja doties līdz Maskavai, šeit. Un tur viņš dabūja pa mici. Un par to, kas aizdedzināja Maskavu, ir vairākas versijas. Viena versija ir tāda, ka tie bija franči iekarotāji, otra versija ir tāda, ka Maskavu aizdedzināja orda, lai neļautu Napoleonam virzīties tālāk. Un tas karš 19. gadsimta sākumā bija karš starp lielajiem rietrumiem un lielajiem austrumiem. Vēsture būtu iedalāma tajā, kas toreiz tiešām notika, un tajā, kā tas ir palicis ļaužu atmiņā, un tajā, kā par to raksta dažādās vēsturēs. Un tālāk par čudiem pēpus, krieviski tas saucās Čudskaja ozera, un tā laikam ir atmiņa par to, ka kādreiz, šai ūdenskrātuvei apkārt dzīvoja tauta čudi, kas iespējams gadu tūkstošu laikā bija atnākuši apmēram no Altaja. Un tad 10. gadsimtā notika lielas pārmaiņas. Eiropā nodibinājās universitātes, notika lielas kustības un pārmaiņas, kā toreizējā vispārējā reliģijā katolicismā, kas
12. 13. gadsimtā it kā tika atnesis uz Latviju. Tā garīgā mācība, kuru savā vairumā latvieši sāka tā kā pieņemt vai apgūt kaut kādā 17. 18. gadsimtā, kur liela nopelna ir Glikam, viņa audzmeitai, un būt īsti laikā un īsti vietā parunāt par to, kā Latvijas vēsture izskatījās ne tikai no pilīm, bet arī no būdņām. Šodien pietiek jau pāri 15 minūtēm. Es uzlādēšu augšā šo materiālu YouTube, un to varēs paskatīties tur. Paldies!